Kolēģi, labdien! Varbūt ķersimies klāt, vai ir kādi ieteikumi grozīt darba kārtību? Lūdzu, Bordāna kungs. Nu, man būtu priekšlikums punktu 6.1. Tas ir nostājas projekts par prejudiciālu nolēmumu lūgumu. Tur ir ar veselības un tieslietu ministrijas it kā jautājums. Viņš ir ļoti tehnisks, juridiski mēs esam iesnieguši. Tas ir par operāciju bez asins pārliešanas lietā. Vai ir nepieciešams viņu nu tā kā diskutēt šeit? Kolēģi, tātad par 6.1. Mums ir tas nostājas projekts sniedzot rakstisku apsvērumu prejudiciālā nolēmuma lūguma procesā Eiropas Savienības tiesas lietā A sadaļā. Ja? Labi. Ja, nē, skatīt, protams. Jā, jā. Ieliekam 6.1 A sadaļā. Labi, vai vēl lūdzu Mirokungs? Labdien, kolēģi. Man ir aicinājums arī pārcelt 7.1 punktu arī uz A sadaļu. Tas ir saskaņots ar visām ministrijām, kas ir iesaistītas. Kāpēc viņš ir šajā sadaļā? Tur faktiski ir daži sensitīvi skaitļi, kur būtu, teiksim, būtu tajā lēmumā. Bet te skaitā viss ir saskaņots lūgums pārcelt. Paldies. Nav iebildumu. Lūdzu, Rietkungs. Tā lūgums 5.1. Atbildes vēstuli. Ir jau. A daļā, jā? Labi, 5.1 arī iebildumu nav. Kolēģi, vai vēl tad es pie darba kārtības gribētu vēl pielikt klāt nulto jautājumu. Šodien ir nozīmīga diena, bet vienai nozīmīgāk par citiem. Proti, mūsu kultūras ministrei Melbārdes kundzei šodien sanāk pēdējā valdības sēde. Es domāju, ka Melbārdes kundze, jūs varat būt lepni ar jūsu darbu, īpaši Latvijas simtgades kontekstā. Es domāju, ka varētu to vislabāk raksturot ar to, ka neviens nemanīja, ka jebkas būtu ķēries, un tas vien liecina par ārkārtīgi labu darba organizētību. Tātad es gribu pasniegt ziedus un arī vienu pateicības rakstu, un visi aplaudēsim. Tagad tajā ļoti svinīgajā un saskanīgā noskaņojumā turpināsim ar darba kārtību. Mums ir saskaņotie tiesību aktu projekta A sadaļa kopā ar trim papildus, ko mēs iepļāvām, 5.1, 6.1 un 7.1. Iebildumu nav, tātad tie visi ir pieņemti. Ejam pie B sadaļas. Mums ir noteikumi 2.1. Noteikumi projekts grozījumi ministra kabineta 10. gada 10. augusta noteikumos numurs 741. Noteikumi par ostas valsts locekļu mēneša algu un speciālo piemaksu. Linkaiš kungs. Labdien, kolēģi. Šis noteikumi projekts ir pirmais no trim soļiem ostu reformā, kas ir mums paredzēta valdības rīcības plānā un saistīta ar to, lai nodrošinātu efektīvāku resursu izmantošanu lielajās ostās. Un tātad šis pirmais solis paredz pielīdzināt ostu valdes locekļu algas uzņēmumu padomas locekļu algām. Tas ir faktiski, lai cilvēki, kas dara vienādu darbu, saņemt arī līdzīgu atalgojumu. Un praktiskais izpildījums nozīmēs, ka ostu valdes locekļi atlīdzībā saņems par apmēram 25% mazāk nekā līdz šim, un savukārt prēmijas arī tiks izmaksātas tādā kārtībā, kā tas ir uzņēmumu valsts kapitāla sabiedrību padomēs. Šie noteikumi attiecībā uz prēmijām stātos spēkā nākamā gada 1. janvāri, un savukārt attiecībā uz atlīdzību lūgums, lai šie noteikumi stātos spēkā ar šā gada 1. jūliju. Un tad nākamie soļi, kas mums ir paredzēti ostu reformā, ir līdz šī gada beigām mēs precizējam brīvostu nolikumus, kuros ir daudz stingrāk noteikta atbildība un pienākumi ostu valžu locekļiem esošā juridiskā regulējuma ietvaros. Tas ir, mēs nemainām likumus, bet mēs mainām ministra kabineta noteikumus ar precīzāku atbildības un pienākumu sadali,
pie tā satiks ministrija strādā, un faktiski jau viņa tādā gatavībā, ka mēs drīz varēsim virzīt uz valsts sekretāru sanāksmi diskusijai ministrijām un pārējām ieinteresētajām pusēm. Un tad trešais lielais solis, tas ir juridiskais izvērtējums par īpašumu stāvokli brīvostās un attiecīgi informatīvais ziņojums par ostu pārvalžu korporatizācijas iespējām, un tas varētu būt nākamajā gadā. Paldies. Kolēģi, vai ir kādi diskusija vai jautājumi par šo? Došu finanšu ministram, tad ekonomikas ministram. Pirmais punkts ir tas, ka finanšu ministrija deleģējusi ostu pārvaldēs visaugstāk kvalificētos darbiniekus, un tur tiešām nenotiek atsēdēšana vai algas saņemšana pa velti. Tas ir ļoti nopietnas darbs, un arī ļoti daudz lēmumu ir pieņemti ļoti atbildīgi un bez iebildumiem gan no sabiedrības puses, gan no citas puses. Līdz ar to, kas būtu svarīgi arī ierobežojot šādu atalgojumu, risināt jautājumu, kas ir sen sāpējis, ir valsts pārvaldē strādājošo vienoto darbu samaksu sistēmu, jo mēs augstākā ierēdniecībā ir arvien grūtāk un grūtāk atrast cilvēkus darbam, un mums ar to ir jārēķinās. Līdz ar to šāda metode, ka tiek nozīmēt atbildīgiem darbiem arī papildus finansējot cilvēkus, skaidrs, ka viņiem liek vēl vairāk arī strādāt, jo tas tiešām ir reāls darbs, ko veic šie pārstāvji. Bet no otras puses tad vajadzētu veidot sistēmu, lai darbinieks atbilstoši tirgus situācijai tiktu atalgots par to vienīgo darbu vietu, ko viņš arī darbu, ko veic. Līdz ar to tad aicinājums būtu nekavēties arī ar šo reformu, kas mums ir nepieciešama. Pēdējais, ko mēs esam pieredzējuši varamā valsts sekretāra konkursa, kas nav viegli atrast cilvēkus. Paldies. Paldies, Nemiro kungs. Jā, es tiešām arī piekritīšu absolūti finanšu ministram attiecībā uz šiem apsvērumiem. Mums ir jāsaprot, ka ostu valdes ir solidāri atbildīgas par pieņemtajiem lēmumiem. Mēs redzam to, ka šie te lēmumi, kas tiek pieņemti, ir finansiāli ietekmīgi, un cilvēkiem jārīkojas ir atbildīgi. Tāpēc, teiksim, pieņemot lēmumus, ostu valdē esošie valdes locekļi iepazīstās ar diezgan lielu apmēru dokumentu. Pirmā valdes sēde, kas stājoties amatā mūsu pārstāvjiem, bija apmēram ap 500 lapas pusēm. Tā kā, kas iepazīstās, varbūt kas neiepazīstās, bet profesionāļi mums ir tiešām iecelti šajās te valdēs. Es uzskatu, ka mums būtu vajadzīgs pētījums, un es absolūti atbalstu to domu, kad faktiski daudzās ostu valdēs ir šie te valsts sekretāri, kas tiešām pildu pienākumus un kopējas atalgojuma sistēmas jautājums mums būtu jārisina. Ja mēs to nerisinām kopsakarībā ar šo te tad atalgojuma sistēmu kopumā, bet uzreiz ķeramies klāt pie ostām, manuprāt, tas nav pareizais veids to darīt. Es tāpēc aicinātu varbūt šo lēmumu pagaidām atlikt, jo vajadzīgs ir diskusijas, varbūt ir vajadzīgs kāds pētījums, lai redzētu, kā tad īsti, kāda tad ir šie te atalgojumi citur. Mēs arī skatāmies uz dažādu padomju atalgojumiem, valdes atalgojumiem. Valstī šī te kopējā atalgojuma sistēma būtu varbūt jāskata kopsakarībā, un līdz ar to, manuprāt, tas būtu pārsteidzīgs lēmums pašlaik. Paldies. Paldies, tātad divi ministri argumentēti. Es tā rezumējot sadzirdu, ka jautājums būtu skatāms kopējā valsts amatpersonu atalgojumu sistēmā, un šie te ostu padomes locekļi būtu iekļaujami šādā sistēmā, kur vispār jāskatās. Un tad tas risks, ko jūs abi izsakati, ka vismaz no jūsu ministrijām tur ir deleģēti
to, ko varētu saukt par ļoti kvalificētiem cilvēkiem. Ne politiskām personām, ne gadījuma personām, bet tieši kvalificētiem cilvēkiem, un tad sanāk, ka vienkārši samazina, nu, iznāk viens diezgan būtisks alas samazinājums, ka neredzot kopainu. Vai vēl kāds gribētu izteikties? Bordāna kungs, lūdzu. Jā, es gribēju izteikties un atbalstīt šī lēmuma pieņemšanu tieši šobrīd. Vienlaikus, protams, nenoliedzu, ka ir argumenti gan finanšu ministram, gan ekonomikas ministram, ko viņi minēja vērā ņemami, bet es domāju, ka satiksmes ministrs, kas ir par nozari atbildīgais, viņš ir arī izvērtējis šo. Un es zinu, ko nozīmē atlikt jautājumus un teikt, ka mēs tos kopīgi izskatīsim. Manuprāt, tieši pieņemot noteikumus, tas pasteidzinās arī šos kopējo lēmumus arī izskatīt arī kompleksi citās nozarēs, kas tiešām ir arī nepieciešams, tāpēc atbalstīt noteikumu pieņemšanu un ņemot vērā tos arī, teiksim, ieprotokolējot tos argumentus un nākošos soļus, kas mums būtu jādara. Paldies. Paldies, vai vēl kāds gribētu izteikties? Pulcis kungs. Tāds vispārīgs nevis pārdoms, bet es diezgan varbūt tāds tehnisks ierosinājums, ne tehnisks. Es faktiski jau Linkaiša kungs norādīja to, ka nepieciešams precizēt ir noteikumu trešo punktu par spēkā stāšanās laiku. Mums ir dokumentos 1. jūnijas, viņš ierosina 1. jūlija. Tas nerisina vienu jautājumu. Mums nav noteikts noteikumus, kurā brīdī ir jāveic pārrēķins. Pārrēķina formulējums ir reizi gadā pēc pārskata apstiprināšanas, un šobrīd ostās ir, abās lielajās ostās ir katras savs pārskata apstiprināšanas periods. Vieniem ir apstiprināts, otriem nē. Kas uzmīja, ka faktiski būtu laikam vienam regulējumam jābūt, nevis katrā ostā citādāk. Tā kā mans ierosinājums, es nezinu, kāds ir pareizais termiņš, tur ierakstīt, nezinu, augusts pirmais, kad ir jāveic pārējais jūlijā, augustā, oktobrī, es nezinu, tas ir, man nav precīzi zināšana, piemēram, kad Ventspils brīvos plāno savu pārskatu apstiprināt cits starpā, ja? Kas varētu būt viens no jautājumiem. Un tas būtu, nu, tas būtu tad jānosaka, ka mēs tikai nevaram noteikt regulējumu, kas vienā gadījumā, nu, kad tad ir tas piemērojums, ar kuru brīdi. Savukārt pie vispārīgās diskusijas, nu, es domāju, ka tas pēc būtības ir vietā jautājums par to, kā mēs risinām valsts pārvaldē nodarbināto cilvēku darba samaksas jautājumu, īpaši vadītāji, īpaši augstākā līmeņa vadītāji. Tā ir problēma, kas sen zinām. Es saprotu, ka valsts kancelēja gatavo kādu brīdi jau ziņojam par šo jautājumu. Es ceru, ka mēs visnotaļ drīz varam tam tikt, un ir diezgan viegli pieņemt lēmumu samazināt augstu amatpersonu atalgojumu šo. Vai mēs būsim tikpat drosmīgi, kad būs jāpieņem lēmums, ka ir jāpalielina atalgojums iestāžu vadītājiem. Jo tā ir, nu, būsim, nu, piemēram, šobrīd es ļoti augstu vērtēju savu komandu, ar ko es kopā strādāju ministra birojā, bet ministra biroja darba atlīdzība ir vienāda ar valsts vides dienestu ģenerāla direktora atlīdzību. Un es vienkārši, nu, pilnīgi apzinos, cik atšķirīgi ir atbildība šo amatu starpā. Ar to es neaicinu samazināt ministra biroja atalgojumu, nepārprotiet mani, arī tāds ierosinājums vēl droši vien izskanēt, bet es aicinātu, nu, lemt, tas nav pārāk populārs solis, ir sabiedrībā kopumā valda tāda noskaņa, ka, nu, vispār jau tie ierēdniecība ir šausmīgi par daudz saņem, bet praktiski mēs esam nopietnā problēmā, un tie risinājumi caur brīvostu valdēm vai uzņēmumu padomēm, kas ir izplatīti valsts pārvaldē, tas jau pats par sevi nav nekāds optimālais veids, bet tāds suboptimāls veids bija izveidos, tāpēc, ka ilgstoši politiskajām aprindām ir pietrūcis drosmes pieņemt lēmumu, par kuru mēs zinām, ka viņš ir jāpieņem, nu, jau daudzus gadus. Nu, tāpēc, ja mēs lemjam jautājumu kategorijās par to, ka mēs samazinām atalgojumu par brīvostu valdes pienākumu pildīšanu, un tad mums faktiski ir jābūt gataviem, iekšēji gataviem. Es būtu vasarā valsts kancelē plānoja to prezentāciju, es nezinu, cik tālu tur ir ar to atalgojumu. Jā, nu tad ir arī lemt par to, jo citādāk, nu, ir ļoti jauki sēdēt un samazināt klāt neesošai baibai bānai algu. Vienkārši, lai saprast, Pulcis kungs, vai
Es sapratu, jums bija ierosinājums uz korekciju, vai jums ir arī iebildums kā mums, tāds? Vai? Nomināli mums ir nesaskaņots iebildums tieši par šo jautājumu, ar satiks ministrija jautājums ir par to, kurā brīdī, vai nu mēs stājamies spēkā, vai kurā veidā brīdī notiek šis algas pārreikins. Nē, es saprotu, bet to noskaidros, bet vai pēc būtības, nu, Nemiro kungs prasīja atlikt, nu, es tā sapratu, nu, tas tā vismaz būtu, tas tā būtu iebildu. Finanšu ministram vismaz ir, protokolēt, ja mēs to pieņemam iebildi, nu, bažas, vai tu arī gribi ko tādu reģistrēt, vai tu gribētu, ka mēs viņu neatbalstām? Es pievienotos finanšu ministra bažām par valsts pārvaldes nodarbināto atalgojumu un ceru, ka mēs varam šo jautājumu risināt kopā valdību, bet es neiestātos pozā, ka mums ir šobrīd noteikumi nav pieņemami. Ja mēs varam atrast risinājumu tam datumam, ar kuru mēs visu šo pārreķinu veicam. Es vienkārši kungs vēl prasīs, vai vēl kāds grib, lai jums būtu iespēja beigās. Nav tā tad lūdzu tāli. Jā, es arī gatavojos piedāvāt kompromisu variantu, lai mēs varētu virzīties uz priekšu. Es ļoti augstu novērtēju ministriju pārstāvju darbu ostās. Mēs jau redzam tagad, ka šis te darbs daudz kvalitatīvāk iet uz priekšu, nekā tas bija agrāk līdz ar to. Nekādā veidā šāda noteikuma virzīšana nav vērsta pret kādām konkrētām personām, bet tieši par sistēmas sakārtošanu, un tas tika pieteikts jau pašā sākumā, kad mēs runājam par valdības deklarāciju un valdības rīcības plānu. Un tāpēc, lai tiešām nebūtu kāds šoks un pārsteigums, mans piedāvājums ir, ka šie tie noteikumi stājas spēkā ar 1. septembri, kas varētu būt pietiekami ilgs laiks, lai sagatavotos pārreķinam attiecībā uz gada pārskatiem un to rezultātu pārreķināšanu. Tas attiecās uz prēmijām, un tur šī sistēma stājas spēkā 1. janvāru, ņemot jau vērā iepriekšējā gada pārskata rezultātus. Tā kā tas ir ņemts vērā. Es saprotu, bet tas ir nedaudz, es pat tās atlidoju, es biju vakar vienā vizītē, tas tā kā lidmašīnas pilots pasaka, ka tūlīt būs turbulence, un jau var gatavoties tai turbulencei, bet tas nepadara viņu patīkamāku. Līdzīgi var gatavoties algas samazinājumam septembrī, bet diez vai tā gatavošanās, bet es sapratu. Tātad mums ir, mēs gatavojam ar tāļu korekcijām no 1. septembra, vēl, ja var ieprotokolēt, Nemiro kunga, Pūcis kunga un Reira kunga paustās bažas par sistēmu. Pirms mēs vēl pieņemam, varbūt palūksim Cickovs kungam komentāru par iespējamo valsts pārvaldes atalgojuma sistēmas reformu. Labdien, tiešām valsts kancelēja strādā pie atlīdzības sistēmas reformas, un šobrīd jau mums ir pirmais projekts, piedāvājums, ko mēs esam apsprieduši ar valsts sekretāriem, bet, kā premjeras arī teica, tad vispirms mums ir jāparāda mūsu darbi, un mēs nāksim tuvākajās valdības sēdēs ar ziņojumu par valsts pārvaldes reformu, kur arī sastāvdaļa atlīdzība, un tas lielais plāns būtu uz rudenes sesiju parlamentā nogādāt šo atlīdzības likumu vai jaunu atlīdzības likumu vai esošu atlīdzības likumu grozījumus. Tas ir šī brīža stāvoklis. Tā kā faktiski ir piedāvājums, kuru mēs varētu arī piedāvāt jums kā politiķiem sākt skatīt, vērtēt un apspriest. Skaidrs, un tātad no diskusijas izriet, ka faktiski tas tā iespējamā reforma ir tā, kas varētu uzrunāt bažas, kas ir izskanējušas par to, ka mums tomēr ir jāspēj piesaistīt augstu kvalificētus cilvēkus atbildīgiem amatiem. Un atalgojums ir kā reiz viens no faktoriem. Labi, tātad, ja tālāk neviens negrib izteikties ar piefiksētām piezīmēm, tad to mēs arī apstiprinām. Paldies. 2-2. Noteikuma projekts grozījuma ministra kabineta 16. Gada 5. jūlija noteikumos numur 445 pedagoga darba samaksas noteikumu. Šuplīnskas kundze. Jā, paldies, un droši vien, ka šie noteikumi numur 445 ilgu laiku daudziem ir uz mēles, tāpēc mēģināšu koncentrēt, pastāstīt būtiskākās lietas, ko varbūt mēs
esam palaiduši garām vai pārpratuši. Tad pirmām kārtām ministru kabineta noteikuma projekts ir izstrādāts saskaņā ar pedagogu darba samaksas pieauguma grafiku no 18. Līdz 22. Gadam, otrām kārtām balstoties uz ministru kabineta valdības deklarācijas 127. Uzdevumu, trešām kārtām uz diviem informatīviem ziņojumiem par nepieciešamiem pasākumiem kvalitātes nodrošināšanai visos izglītības līmeņos un par skolu tīkla sakārtošanu. Precizēja, ka konkrētie grozījumi ir sastāvdaļa no informatīvā ziņojuma par skolu tīkla sakārtošanu. Viena maza detaļa kopējā reforma klāstā, kas šobrīd ir iesāktas. Kādēļ reformas ir vajadzīgas? Pirmkārt, sekmējot izglītības kvalitāti, otrkārt, efektivizējot skolu infrastruktūru un cilvēku kapitāla resursu izmantošanu, treškārt, nodrošinot pedagogu darbu atalgojumu pieaugumu. Atkal vērš uzmanību viens konkrēts komponents, pie kam, ja 2018. Gadā, kad tika pieņemta arī pedagogu atalgojuma samaksas nosacījumi, būtu skaidri definēt rezultāti, ko mēs saprotam ar valstiski nozīmīgām reformām izglītībā, tad, protams, arī dzen neristos pārpratums, vai šīs reformas notiek šobrīd. Pamatā var aprakstoši komentēt, kāda ir rezultāti sasniegt, bet tajā pašā laikā atsevišķos punktos ir redzami arī noteikti kvantitatīvie rezultāti, kas droši vien arī pārliecina par to, vai reformas ir sākušās. Tad, ja mēs paskatāmies atkal kopsumā no 2016. Līdz 2018. Gadam, tad reorganizācijas procesā ir bijušas iesaistītas 50 skolas, bet šobrīd viena mācību gada laikā tā ir 61 skola. Man tā šķiet, ka šis rādītājs ir runā pats par sevi. Otra lieta, ja mēs arī skatāmies uz šo te konkrēto finanšu līdzekļu izmantojumu, tad principā šī 61 skola, kur 13 ir likvidējumās pārējās maina šo te izglītības pakāpi, ekonomija ir nedaudz virs 2 miljoni. Un, protams, ka tā ir arī dzēna sistēma, kas izmaina uzreiz arī dzēna kopējo struktūru, kā tā ir skolā, un, protams, ka tā maina arī dzēna šo proporciju, kāda ir saistīta ar pedagoģisko sastāvu. Bet vēl konkrētāks kvantitatīvos rādītājus mēs, principā, varam redzēt nākamā mācību gada ietveros, jo šajā brīdī, kad ir piedāvāts četru modeļu skolu attīstības tīklus, kad skolotājiem ir piedāvāts šī iespēja un arī pašvaldībām domāt par saimes skolu, tad tiešā veidā pedagogu skaita normalizēšanās atbilstības rosināšanas starp skolēnu un skolotāju proporciju var parādīties tieši nākamajā gadā un dot ceru, ka uz 21. Gada janvāri šīs ziņas jau būs, jo principā gatavojot lēmumu par skolas reorganizāciju vai slēgšanu, šai informācijai ir jābūt uz nākamā gada februāra, tas ir vēlākais mēnesis. Principā šis process ir sācies, jā, piebildīšu tikai to, ka arī dzen izglītības kvalitātes kritēriju apskats šobrīd rit visdažādākajos līmeņos. Mums ir gan šī te starptautiskā komanda, kas piedāvā savu redzējumu, gan sadarbības partneri, sociālie partneri, un šobrīd jau ir izkristalizējusies tā komponenta aina, kas varētu arī iezīmēt skolu, novērtējumu, bet ne ierastā rakursā, kur mēs gradējam, reitingojam un skatāmies tikai sumatīvos vērtējums, bet kur mēs principā izvērtējam, kā šī sadarbība skolēns, skolotājs vecāks, skatoties gan no klases, no izglītības iestādes, pašvaldības un valsts interesēm, tad arī salāgojas un ko mēs varam uzskatīt par labu un kvalitatīvu izglītību un ko zināmā mērā tad arī ne. Gatavojot šos grozījumus noteikumu projektu ir saskaņojis Labklājības ministrija, Veselības ministrija bez iebildumiem. Kultūras ministrija, Tieslietu ministrija, Latvijas pašvaldības savienība atbalsta projektu virzību, izsakot iebildumus, kas ņemt vērā un precizēt projektu izstrādes gaitā. Tai pašā laikā iebildumus ir izteikusi arī Finanšu ministrija, Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība, Latvijas izglītības vadītāja asociācija, Latvijas lielopilsētu asociācija, un šie atsevišķi iebildumi, es viņus tūlīt arī nosaukšu, šobrīd nav ņemt vērā. Proti, Finanšu ministrijas iebildums ir saistīts tieši ar konkrētā pedagogu darba algas pieauguma, nodrošinājuma summas, iekļaušanu attiecīgi pilnam studiju gadam.
Tātad pedagogu atalgojuma pieaugums ir paredzēts no 19. gada 1. septembra. Mēs ļoti labi zinām, ka mācību gads rīt no 19. gada 1. septembra līdz nākamā gada 30. jūnijam. Un tātad šeit ir jautājums par papildus nepieciešamajiem 22 miljoniem, kas attiecīgi tātad ir novirzām ne tikai izglītības un zinātnes ministrijas, bet arī kultūras ministrijas, arī citu ministriju esošo izglītības iestāžu darbības nodrošināšanai un šo konkrēto arī dzen noteikumu izpildēji. Tad otrs iebildums ir no Lizdas, un šeit iebildums saistās ar šādu uzstādījumu, ka līdz 20. gada 1. martam pārskatīt un samazināt pedagogu noslodzi, un proti, lai 20. gada 1. septembrī uzsākt un realizēt kompetencijas balstīt izglītību. Tāds ir šis arguments. Šis arī dzene iebildums nav ņemts vērā tādēļ, ka esošie pedagogu samaksas noteikumi jau šobrīd ļauj samazināt mācības stundu skaitu un palielināt apmaksāto darbu stundu skaitu gatavošanās procesā. Tātad tur nav ierobežojuma un tas ir atkarīgs jau no konkrētās skolas pašvaldības, kādā veidā šī situācija tiek risināta. Trešais Lizdu un Lielo pilsētu asociācija runā par nepieciešamo grozījumu, kas ir saistīts ar pirmskolas izglītību, un proti tur arī pārskatot šo darbu slodzi no 36 stundām uz 34. Šis noteikti ir plašākai diskusijai atstājams jautājums, jo patiešām pirmskolas pedagogu izglītība un atalgojuma sistēma visu laiku ir bijusi zināmā pabērnu lomā, bet mēs ļoti ceram, ka arī dzen administratīva teritoriālās reformas iesākumi ļaus precizēt izglītības funkcijas un tādā veidā sakārtot arī dzen šo pirmskolas pedagogu atlīdzības modeli un slodzes modeli. Un pēdējais, tātad Līva, runā par to, ka valsts ģimnāziju un profesionālās izglītības kompetences centru pedagogiem noteikti diferencētu piemaksu līdz 10%, proti nevajadzētu visiem, bet tikai tiem pedagogiem, kas parāda savu kvalifikāciju un kvalitāti. Tad atkal ir tā, ka šeit nepastāv ierobežojums, un principā 10% attiecas uz visu pedagoģisko sastāvu, bet ir citi mehānismi, kas ļauj papildus piemaksas veidot tiem pedagogiem, kas sevi gadu laikā ir apliecinājuši krietni labākā, perspektīvākā un efektīvākā mācību procesā. Tātad tie ir šie te iebildumi, kas ir parādījušies grozījuma izstrādē. Es, protams, ka aicinu atbalstīt konkrēto lēmumu projektu un uzklausīšu jautājumus, ja tādi ir. Paldies, Plīns kundze, vai kāds no ministriem gribētu izteikties? Reira kungs. Jā, tātad es par finanšu ministrijas iebildumu ir. Pirmkārt, tātad finanšu ministriju, un es domāju, ka tas arī ļoti svarīgi ir pārējo ministriju atzinumos būt ļoti neveselīgi iejaukties politiski. Jo valstī ir jābūt metodei un sistēmai, kas izanalizē katru piedāvāto lēmumu projektu vai likumu projektu, kas tiek apskatīts ministra kabinetā, ar tādu skatu, ka izanalizējot pret attiecīgiem pieņemtiem normatīviem aktiem, pret pieņemto likumību un pārējām nepieciešamām lietām reformā vai kādā savādākā vietā. Tas ir viens. Otrs, politiskais lēmums nevienmēr ir saskaņā ar to, ko iesaka vai izvērtē ierēģi. Tātad atzinumam ir ieteikuma raksturs un atzinumam ir arī informatīvs raksturs, lai kabineti locekļi varētu pieņemt politisku lēmumu, balsojot par vienu vai otru lietu, lai viņiem būtu pilnvērtīga informācija. Un šī gadījumā pirmajās reizē mums bija iebildumi vairāk. Patreiz iebildums, kas ir saistīts ar 2020. Gada budžetu, pie esošās situācijas un sistēmas mums nav likumīga pamata, kā iekļaut šo summu, kas ir vairāk nekā 20 miljoni eiro
2020. Gada budžetā bez budžeta diskusijām. Tātad to, ko mēs sāksim augusta mēnesī veikt, tās budžeta diskusijas. Šī gadījumā, ja ir politiskā griba to izdarīt, tad pat ir divi veidi. Viens veids ir, piemēram, samazināt līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem nākamā gada budžeta apjomu. Diemžēl tās naudas nepietiek, tad mums būs mīnus jau neparedzētiem gadījumiem. Mums ir ieplānots 20 miljoni, tātad šī nauda samazinās. Tad mums ir jāņem no fiskālās rezerves, kur mēs dabūsim negatīvus atzinumus no fiskālās padomes. Otrs variants, ko mēs varētu piedāvāt politiski, kad mēs pieņemam šodien lēmumu par to, ka 7 miljoni tiek apstiprināti, kas ir šim gadam, un valdība divas nedēļas meklē nākamā gada budžetā, kuras programmas mēs varam samazināt, iesniedzot sabalansētu priekšlikumu 2020. Gada budžetam, tātad pār pedagogu algām jau jūlija vidū. Nevis kā plānots parasti budžeta diskusijas, kas ir no augusta sākās. Ja. Tas būtu šis te piedāvājums, bet mums ir jāmeklē rezerves, jo mums nav pēc gan Eiropas normatīviem aktiem stabilitātes pakta mūsu fiskālā disciplīnas likuma un tā tālāk mēs nevaram iekļaut izdevumus, kas ir iziet ārā no konteksta. Līdz ar to šī nedēļa vai divas nedēļas mums ir nepieciešams, tad nākamā pirmdien mēs varam koalīcijā vienoties, kuras programmas mēs varam varbūt pārskatīt jau tagad, iekļaujot nākamā gada budžetā samazinājumu pretīm tiem izdevumu palielinājumiem, kas ir nepieciešama pedagogu atalgojumā. Jienkungs, lūdzu. Jā, es varbūt tādu mazu repliku. Mēs dzīvojam interesantā periodā, kad faktiski mēs piekrītam, ka naudas līdzekļu ir tik daudz, cik viņi ir, bet vienmēr valdīs tāds princips, kurš skaļāk piesaka savu problēmu un tā problēma tiek risināta. Man liekas, ka būtu pareizi ne fragmentāri risināt nu, teiksim, šo problēmu no kaut kādas mazas puzles viedokļa, bet paskatīties uz gleznu kopumā. Kaut vai no elementāra piemēra, ja mēs runājam, kas notiek tiesību sargājošo iestāžu laukā, tad faktiski gandrīz vairs pat nav kadetu, kas nāktu iestāties Valsts policijas koledžā, tāpēc, kad ir skaidrs, ka aizsardzības ministrijai ir iespējami lielāki līdzekļi un tā summa, ko viņi spētu maksāt kadetam, ir vairāk 100 eiro vairāk. Jā, līdz ar to mums rodas jautājums, kāpēc kadetam nākt mācīties uz Valsts policijas koledžu un turpināt dienestu. Tātad mēs sareitinājām kaut vai, lai mums nākotnē būtu policisti, mums jau uz doto brīdi ir jārisina šī atalgojuma pārskatīšana tiesību sargājušu iestāžu sākot no kadetiem līdz noteiktai kategorijai, un tas jau veido ietekmi 14 miljonu eiro apmērā. Ja mēs visi atzīstam, ka mums Latvijā ir nepieciešami izmeklētāji, nu, kas nevis vienkārši sniedz servisu tad, kad viņam ir laiks, nu, paralēli strādājot divos, trijos darbos un saņemot pienācīgu algu, tad mēs reiķinājam, ka šī ietekme veidotos vēl 7 miljonu eiro ietveros līdz ar to, ja mēs skatāmies minimālo programmu, kas attiecinām būtu uz tiesību sargājušām iestādēm, tad tas varētu būt aptuveni 22 miljonu eiro ietveros. Un es šeit nevēlos izcelt vienu profesiju augstāk stādīt par otru, kas mums ir svarīgāki – ārsti, policisti vai skolotāji. Bet es vēršu uzmanību vispār kopumā uz to, kā mēs pieņemam lēmumus. Ja mēs pieņemam lēmumus un sanākam vai tā ar sadarbību sanāksim vai budžeta plānošanas seminārs, tad lūdzu katrs uzliekam šīs visas mūsu problēmas uz viena galda, saprotam, kas ir mūsu prioritātes, kur ir solidaritāte un risinām vienlīdzīgi noteikumus. Es piekrītu, ka varbūt vajadzēja arī vienlaicīgi stāvēt valsts policijas arotbiedrībām vēl skaļāk, pieteikt savu pretenziju, lai man būtu pamatojums nākt pie Reira kunga un teikt, klausieties, nu, mums arī vajag.
Jo pretējā gadījumā, atkārtojoties papulē, es teicu, ka policija pāriet uz servisa pakalpojumiem, un mēs darbosimies tikai tādā režīmā, kādā mēs spējam strādāt. Mēs nostrādāsim no 8 līdz 5, noliksim kriminālu lietas malā, aiziesim vienu dienu atpūsties, pastrādāsim paralēli celtniecībā vai vēl kaut kur citur un atgriezīsimies 3. Dienā un tad atvērsim šo kriminālu lietu un turpināsim izmeklēšanu. Līdz ar to kopumā es viennozīmīgi piesaku arī savu veidu pretenziju savu resoru aizstāvībai un es teiktu, ka nav šeit nekāda veida diskriminācijas. Cilvēki ir pārdeguši strādāt 2-3 darbos un atalgojums ir smieklīgs. Bet no valdības viedokļa es tomēr aicinātu kopā apsēsties mums zināmā formātā sadarbības sanāksmē vai budžeta plānošanas semināra ietvaros, izrunājam tiešām tās svarīgās profesiju kategorijas, kuras nepieciešams jau šobrīd stiprināt, lai cilvēki nepārdegtu, neaiziet projām, neapstātos valstiski svarīgas funkcijas, un tad šī 20. Un turpmāko gadu budžetā pieņemt atbildīgus lēmumus. Ja mēs savukārt fragmentāri turpināsim risināt problēmas gan par celtniecības objektiem, gan par algām, nu, tad es atļaušos teikt, ka tas ir valdības stabilitātes jautājums. Paldies. Paldies. Varbūt, lai Vanāks kundze, lai izsakās jūs ilgi stāvat un gribat kaut ko labu teikt. Lūdzu. Jā. Augsts godātais ministra prezidenta, ministri klātesošiem, no arotbiedrības puses mēs lūgtu apstiprināt grozījumus ministra kabineta noteikumos par pedagogu darba samaksu. Un mēs atzinīgi vērtējam to, ka šie grozījumi paredzētu pilnīgi visiem skolotājiem paaugstināt darba samaksu, izglītības iestāžu vadītājiem. Mēs pozitīvi vērtējam to, ka šajos grozījumos ir ņemts vērā arī pirmskolas izglītības iestāžu pedagogu darba samaksas šī specifika, jo proti iepriekšējā reizē, kad tika sākotnēji 16. Gadā apstiprināti šie ministra kabineta noteikumi, tad pirmskolas pedagogiem bija īpaši atruna pārējais noteikumos, ka viņiem tā alga netika paaugstināta tādā apmērā un laika ietverā kā pārējiem. Tamdēļ šoreiz sakām paldies, ka šiem pedagogu grupai nav šie diskriminējošie elementi iekļauti. Mēs arī atzinīgi novērtējam dokumentu projektā, ka 10. Punktā ir precizēts, ka no finanšu līdzekļiem, kas izglītības iestādei piešķir atbalsta pasākumu nodrošināšanai šo finansējumu, ka tas ir piešķirams tiem pedagogiem, kas nodrošina minētos atbalsta pasākumus. Tas uzlabos situāciju tieši tiem pedagogiem, kas strādā ar bērniem ar īpašām vajadzībām, ar šīm speciālajām vajadzībām. Tas ir atzinīgi vērtējams. Un mēs arī atzinīgi vērtējam to, ka ir paredzēti grozījumi, kas uzlabos precizēs slodzi skolotājiem baleta mākslas horeogrāfijas profesionālās izglītības iestādēs. Tamdēļ jā, ir virknē šie uzlabojumi, taču arī mēs lūgtu šodien lemjot, tātad neveikt grozījumus šai protokola lēmumā, kas attiecās uz finansējumu apmēru arī 20. Gadā un turpmāk, jo šeit nevar nepiekrist, un, protams, kad ir arī citās nozarēs šī akūtie atalgojuma jautājumi, bet arī Saeimas izglītības kultūras zinātnes komisijā pēdējo nedēļu ietvarā ir bijušas jau vairākas sēdes, kur tieši izskata akūto pedagogu vakanču problēmu jautājumu, un tas tomēr atstātu vairāk negatīvu ietekmi un arī droši vien negatīvi ietekmētu kompetencēs balstītā satura uzsākšanu, kas jau uzsākās pirmskolas izglītības iestādēs no šī gada septembra, un no 1. 3. 6. 9. 10. klasē no nākamā gada 1. septembra. Līdz ar šādu grozījumu pieņemšanu tiktu tad izpildīts arī spēkā esošs izglītības likums, ministra kabineta lēmums, valdības rīcības plāns, arī Nacionālā trīspusējā sadarbības padomē panāktā vienošanās un arī izglītības attīstības pamatnostādnēs apstiprinātais, ko Saeima apstiprina. Jā, papildus tā, tad mēs arī sniedzām savu atzinumu, taču otrais bija ar mazākšiem iebildumiem, par kuriem runāja ministra, bet Šuplinskas kundze jau ieskicēja šo jautājumu, kas saistās ar slodžu principu veidošanos, un tamdēļ mēs lūgtu papildināt protokola lēmumu ar punktu,
Proti, mēs arī sakojām tam, ka valdībā bija apstiprināts 21. maijā informatīvais ziņojums par skolu tīkla sakārtošanu, un tamdēļ mūsu priekšlikums būtu tāds, ka pēc grozījuma veikšanas izglītības likumā, kas paredz deleģējumu, kas ļautu noteikt minimālo skolēnu skaitu izglītības iestādē, ka izglītības zinātnes ministrija līdz 20. gada 31. maijam izstrādāt un iesniegt nepieciešamos grozījumus normatīvajos aktos, kas paredz slodžu pārstrukturēšanu pirmskolas izglītības iestāžu pedagogiem, vispārējās pamatizglītības un vispārējās vidējās izglītības pedagogiem atbilstoši kompetencijas balstītā mācību satura vadlīnijās noteiktajiem. Un tas ir arī paredzēts tikai savādāk noformulēts arī valdības rīcības plānā. Tā būtu kā pēctecīgs nākamais solis pēc tiem grozījumiem, kas ir paredzēts, ko paredzēts ir veikt izglītības likumā un par ko jau jūs arī esat lēmuši. Otrs lūgums būtu, ņemot vērā, ka parasti pedagoga darba samaksas noteikumi tik izskatīti arī kopsolī ar grozījumiem ministra kabineta noteikumos par mērdotācijas sadali un arī ministra kabineta noteikumos par šo finansēšanas principiem speciālās izglītības iestādēs un programmās ir atzinumu iesniegšanas termiņš joprojām, bet arī tiešām ļoti liels lūgums nekavēties ar to grozījumu pieņemšanu. Un jā, tad tie būtu tie būtiskākie lūgumi no arodbiedrības puses. Paldies. Nu, pirmkārtām es gribu pateikties visiem tiem skolotājiem, kas dara savu darbu godprātīgi un pēc labākās apziņas, bet es absolūti gribu atbalstīt mūsu izglītības ministri, jo mums izglītības padomē, kas ir arī kopā ar labklājības ministru, mēs esam konstatējuši vairākas problēmas tieši izglītības sistēmā, un tāpēc tās reformas obligāti ir nepieciešamas. Mēs nevaram runāt tikai par atalgojumu un nerunāt par kvalitāti. Mēs esam sastapušies, un es personīgi tajā skaitā, ar diezgan lielu kvalitātes jautājumu, kvalitātes trūkumu. Pašlaik mēs runājam par šo te atalgojumu atrauti no kopējā konteksta. Manuprāt, šis jautājums ir skatāms kopējā reformā, un tāpēc es gribu izteikt absolūtu atbalstu mūsu izglītības ministrei, jo izglītības sistēmā ir liels problēmas, valdība ir apņēmīga sākus darbu pie šī, un ekonomikas ministrija šajā gadījumā ar izglītības ministriju sadarbojās un redz šīs te problemātikas. Protams, ka tautsaimniecības nozares ir ļoti daudz runājušas par to, ka nav jāliek tik liels uzsvars uz vidējo izglītību, kā uz koledžu izglītību, kā uz arodu izglītību, kur tad šis skolnieks pēc skolas pabeigšanas jau būtu ar kvalifikāciju. Un tas ir tas jaunais pareizais risinājums, uz ko mēs varētu virzīties. Tāpēc es pilnībā atbalstu, vēlreiz saku, izglītības ministri, mēs tiešām ļoti koncentrēti strādājam pie kopēja risinājuma, un es neredzu, ka tas būtu atsevišķi skatām šis jautājums. Jā, problēma ir samilzus, bet risinājumam jābūt tik kompleksam. Paldies. Paldies. Tātad par to, par ko mēs lemjam. Man liekas, ka finanšu ministrs diezgan precīzi un nedaudz tehniski. Mēs tagad lemjam par to, ka no 1. septembra tiek attiecīgi palielināts skolotāju algas. Es to ciparu nezināšu teikt, bet tas ir tas, ko mēs lemjam. Bet par to, kas ir 20. Gadā, kas būtu nu, loģiski it kā saistīts ar šo, mēs faktiski šodien vēl nevaram pielemt, jo tad mums būtu uzreiz jāpielem, kur mēs samazinam, jo mēs jau nevaram vienkārši mainīt mūsu deficītu, nu, neskatoties. Un tas nozīmē, ka mums būtu jāgriež kādas citas ministrijas programmas. Es domāju, viens ministrs nebūs šobrīd gatavs pateikt, ka viņa ministrijā viņš saredz 5 miljonus, kuras varētu palabi tam. Tas nozīmē, ka šis jautājums mums ir jāskat kompleksi. Faktiski, kad Jirjana kungs teica, ka saistās ar 21. un 22. Gadu budžetiem. Mēs jau esam procesā, mums bijuši trīs budžeta semināri, mums nākamais būs laikam tieši pēc Jāņiem, kur es ceru, ka mēs varēsim nu, jau ar cipariem skatīties un
izšķirdāt tās kopējās prioritātes, ko mēs varētu uz priekšu un kādā veidā finansēt. Un iznāk šis lēmums vienkārši laika ziņā sakrīt nu, divas nedēļas pirms tās diskusijas, diemžēl. Tāpēc viņš jūtās nu, atrauc no tā kopīgā konteksta, kas visiem nav. Tik tā mēs varam iet, un es arī gribu izteikt vislielāko atzinību un cieņu mūsu izglītības ministrē, kur veic ļoti sarežģītu darbu. Mēs zinām, ka ir trūkumi sistēmā, viņai ir redzējums, kādā veidā tā sistēma ir reformējama, reformas ir uzsākušās, un attiecīgi, kā arī tika runāts, tās algas palielina. Bet ir arī, protams, ļoti svarīgi, ka tās reformas turpinātos. Tagad mani jautājums Šuplinskas Lundzei, kas attiecās uz arodbiedrības pārstāvis ieteikumiem. Es nespēju izsekot, vai šie ir atbalstāmi, vai tur ir diskutējami jautājumi, jo es nezinu, vai pareizi kabinets sēdē kaut ko tādu, daudzvārdīgi pēkšņi iekļaut iekšā, bet ja jūs esat izsvēruši, tad es esmu atvērts. Jā, tad varbūt atbildot tad arī uz šiem priekšlikumiem teikšu uzreiz, ka 20. gada 31. maijs mainot šo te noslogojumu skolotājiem būtu nedaudz pāragres, jo patiešām finansēšanas modeļa maiņa ir iekļaut 20. gada ietveros, bet tas vairāk tiek gatavots uz 20. gada noslēgumu. Tādēļ, ka patiešām 20. gada septembrī startē šī te satura reforma. Uz 20. gada septembrī mums būtu jābūt arī dzēnu pirmajiem ļoti jūtamajiem rezultātiem tieši vidējās izglītības posmas skolu sakārtošanā, un tikai tad mēs arī dzēnu varam nākt klajā ar jaunu finansēšanas modeli. Bet uz 31. maiju apsolīt to es noteikti nevaru. Tā ir tā viena lieta. Otra lieta, es tomēr atbildēšu arī dzēna iekšlietu ministra šim te aizrādījumam, un droši vien, ka ierosināšu diskusiju vēl arī turpmāk. Tad, protams, ka mēs varam izvirzīt kādu prioritāti saistībā ar profesiju, bet droši vien, ka ne šai valdībai vēlreiz atkārtot, ka īstenībā ļoti daudz problēmas ir saistītas tieši ar to, ka kopš neatkarības laika mēs neesam tikuši galā ar attieksmes un domāšanas maiņu. Un mēs varam likt jebkurā jomā un gaidīt, ka mums būs jauni policisti, bet tikmēr, kamēr mēs neieliksim izglītībā un nepanāksim, ka skolotājs ir prestižs, labi atalgots un patiešām cieņpilns darbs, no viņiem prasot arī rezultātu, mēs nepanāksim arī izmaiņas policijas sistēmā vai jebkurā citā sistēmā. Un starp citu, tieši šodien bija konsultatīvā padome izglītība visiem, kur ļoti skaidri tika runāts par to, ka skolā skolotāji šajā brīdī, pildot pašvērtējumu testus, bieži vien tos nepild godprātīgi, jo ir dubultās morāls iezīmes. Viņi zin, kā viņas pildīt, un viņi attiecīgi arī pilda. Tad man ļoti gribētos, lai arī dzen šīs valdības laikā mēs nebūtu burtkalpi, bet mēs patiešām zinot, kā tās lietas jādara, un mēs tikko dzirdējām, ka tur lūk divas nedēļas mēs steidzamies pa priekšu, ja, tomēr mēs skatītos šo jautājumu pēc būtības, un ja divas nedēļas ir nepieciešams, lai izskatītu šo te jautājumu pēc būtības, tad es piekrītu, ka divas nedēļas mēs patiešām skatāmies, kur šo finansējumu rodam. Jo ja mēs šajā brīdī sakām, ka augu pieaugums ir no septembra un mācību gads ir līdz jūnija mēnesim, tad iezīmē to vēl atsevišķai diskusijai. Nu, to var darīt, bet tas ir formāli. Ģirdien kungs un tad Reira kungs. Mana replika nebija vērsta uz skolotājiem. Es skolotājs cienu, patiešām cienu to, ko viņi dara. Bet es vēlējos vērst problēmu par to, ko šobrīd neviens nerunā. Pirmkārt, es nezinu, kāpēc, bet valdībā nebija definēta kā viena no obligātajām prioritātēm valsts iekšējās drošības stiprināšana. Un ja mēs nedzīvojam kaut kādā citā realitātē, mēs redzam, kas notiek Rīgas domē, mēs redzam, kas notiek ar kādi ir ēna ekonomikas indeksi, mēs redzam par to, kā korupcija sāiet mūsu valsti. Un es pilnībā esmu pārliecināts par savu pozīciju, ka izmeklētājs, kurš saņem uz rokām pēc nodokļu nomaksas, nu, nedaudz, pat ir daudz, kas zem 1000 eiro, viņš nav spējīgs faktiski veikt pienākumus savus atbilstoši to, kā viņam vajadzētu viņus arī veikt.
Mēs redzam to, ka cilvēki strādā divos, trijos darbos. Mēs nespējam vairāk nokomplektēt daudzas štata vienības, lai izpildītu funkcijas. Un tas, ko šodien vēlējos teikt, mēs varam iet tālāk, mēs varam nefinansēt tiesību sargājošo iestāžu amatpersonu atalgojumu, bet policija un atbalsta personāls pārvērtīsies tikai vienīgi par, es teiktu, kā kaut kādu pakalpojumu sniedzēju savā brīvajā laikā. Un es negribētu piedzīvot tos laikus, kad policists ir ceļš tāds, kas meklē ekonomiskos noziegumus, izmeklē vai tie, kas cīnās, piemēram, arī ar citiem noziegumiem un organizēto noziedzību, ka viņš sniegtu servisu sev brīvajā laikā. Un tas, ko es jums esmu norādījis, jo tik stiprināta iekšējā drošība, jo arī lielāki būs budžeta ieņēmumi, jo kamēr mēs risināsim sekundāras problēmas, tikmēr organizētā noziedzība, korupcija noēdīs to budžeta palieks, ar kurām mēs šobrīd cenšamies fragmentāri izmētot vienai sociālai grupai vai otrai. Bet paskatamies tiešām nopietni uz realitāti Latvijā. Korupcija, organizētā noziedzība, kontrabanda, ēna ekonomika, visos sektoros nodokļu nemaksāšana ir problēma. Un, lai ar to cīnītos, ir nepieciešams kvalificēts, atbilstoši apmaksāts personāls. Paldies. Es pilnīgi piekrītu, bet izglītības stiprināšana ir preventīvs pasākums šim visam. Reira kungs. Jā, es gribēju, es te nevarēju atrast Annas, es atvainojos. Mārītis Seilis tvītu pagājušu nedēļu par priekiem par izlaidumu Kolkas pamatskolā, kur divi skolnieki izlaidumā piedalījās. Ja. Nu, tas ir jautājums par reformu, un tas ir viņa viena no pirmsācējiem šajai reformai, un tas jau 5 gadi atpakaļ kopš šiet reformu, un mēs vēl tagad turam. Kāpēc es to stāstu? Tas ir jautājums par likmēm. Es laikam nesaprotu, ko jūs runājat par likmēm. Bet, ziniet, likmi pārskatīšana vai samazināšana, vairāk nekā 5000 pedagogi saņem atalgojumu zem minimālās algas. Tātad viņu likmi ir 0,2, 0,3, 0,4. Un šis te pielikums 40 eiro tagad klāt pie pedagogu atalgojumiem. Viņiem dos pielikumu 5, 6, 7 eiro klāt. Par kādu prestižu mēs varam runāt? Mums ir nepieciešama tiešām veidot sistēmu, kāda ir, lai mācītu bērnus dzīvei. Un mēs, ja mēs gribam ieguldīt pietiekami daudz naudas, kolēģi, es jums pateikšu, ka vidējā izglītībā Latvija iegulda vairāk naudas nekā Igaunija un ļoti daudzas Eiropas Savienības dalību valstis. Tā ir realitāte. Mēs cienām savus pedagogus, mēs ieguldam vairāk nekā Igaunijā, vairāk nekā Lietuvā, vairāk nekā daudzās attīstītajās valstīs. Labi, kolēģi, tāpēc mēs esam apņēmušies veikt diezgan vērienīgas saistītas reformas. Šajā gadījumā Pulces kunga virzītā administrīva teritoriālā reforma iet roku rokā ar šo Plinsas kungas virzīto izglītības reformu. Protams, pamatā ir kvalitāte. Es domāju, ka ap šo galdu mēs visi esam identificējuši trūkumus vai izaicinājumus, un tie visi tiek uzrunāti. Bet šodien mēs, konstatējot, ka reforma ceļš ir skaidrāk iezīmēts, viņš ir uzsākts, un mums ir arī, nu, tur ir, zinā, jau uzskaitāmas lietas, piemēram, 61 skola, kas ir reformas procesā jau uz 1. septembra. Mēs kopumā no valdības puses uzskatām, ka tas atbilst mūsu pašu nolikuma prasībām, ka algu paaugstinājums iet roku rokā ar reformām. Reformas ir uzsāktas, algas tiek paaugstinātas. Un mums ir, kā saka, jānovēl Šuplinas kundzei izturību un neatlaidību turpināt virzīt šīs reformas, turpināt strādāt ar pašvaldībām, lai tas notikt, jo mums ir tie jaunieši, par kuriem jārūpējās. Kaut vai viena statistika var padomāt. Mēs dzirdam no visas valsts, no visiem sektoriem, ka ir diezgan kritisks darba roka trūkums. Tik kritisks, ka jau nelegālā nodarbinātība no kaimiņu zemēm kļūst par problēmu vienā otrā nozarē. Tajā pašā laikā pēc statistikas mums ir gandrīz 7% bezdarbs, kas nozīmē, mums 7% no darbspējīgiem cilvēkiem faktiski nav spējīgi iekļauties darba tirgu, kas ir fundamentāli bijis
pirms gadiem izglītības trūkums, un mēs tagad baudām šos neveselīgos augļus, visa sabiedrība maksājot par tiem cilvēkiem, kuri acīm redzot nespēja iekļauties darba tirgu un jāmeklē darba rokas citur. Tātad kritiska analīze, Šuplinskundze uzņem skaidru kursu, mums ir visiem kolēģi viņi jāatbalst, un es klausos, ka iebildumi šim noteikuma projektam nav bez šīm te arotbiedrības ierosinātiem papildinājumiem, bet Šuplinskundze, man liekas, to labi pamatoja. Protams, dialogs turpināsies, un šis ir pieņemts. Paldies visiem. Ejam tālāk, 2.3. Rīkojuma projekts par finanšu līdzekļu piešķiršanu no valsts budžeta programmas līdzekļu neparedzētajiem gadījumiem. Šuplinskundze, sports. Jā, tad šī gada 5. jūnijā notika Latvijas Nacionālā sporta padomes sēde, kurā tika izskatīti vairāk priekšlikumi no dažādām sporta federācijām par noteiktu pasākumu atbalstīšanu. Un kopējā atbalstāmā summa jums ir redzama, tie ir vairāk kā 600 tūkstoši eiro. Un arī konkrētās federācijas un pasākumu arī redzam. Varbūt tā viena lieta, ko es gribētu uzsvērt pirms es arī lūdzu jūs atbalstīt šo te lēmumu projektu. Tad pirmo reizi ir mēģināts ļoti skaidri definēt, kādi ir pamata principi, pēc kuriem piešķir šos līdzekļus neparedzētiem gadījumiem. Proti, ka starptautisku pasākumu līdzdalībā ir šie 30% no valsts budžeta un pārējo summu, tad arī meklē pašas federācijas. Otrām kārtām, ka šiem pasākumam ir jābūt patiešām ar šo te nozīmīgumu arī olimpiskās kustības ietveros. Un trešām kārtām no tāmēm ir izņemts tādas pozīcijas, kā administrēšana, reklāmu pasākumi, proti pozīcijas, kas mūsuprāt var tikt meklētas no citiem avotiem un ne no valsts līdzekļiem. Un tā otrā lieta, lai neatgrieztos katreiz Latvijas Nacionālā sporta padomē pie, es teiktu, sekundāriem jautājumiem, proti visi šie pasākumi zināmā mērā ir prognozējami. Šobrīd ir arī apstiprināta darba grupa, kas turpmāk jau līdz šī gada beigām strādās pirmām kārtām pie prioritāro sporta virzienu noteikšanas, pie finanšu modeļu maiņas, pie sporta likuma pārstrādāšanas, pie bērnu un jauniešu un tautas sporta atsevišķām iezīmēm, kas šobrīd varbūt traucē arī sakārtot šo sporta pārvaldības un finansēšanas modelu kopumā. Tāpēc ļoti ceru, ka arī runājot par vidē termiņu budžetu, mums izdosies panākt zināmas risinājumus, lai šāda Latvijas Nacionālās sporta padomes dienas kārtība var būt arī nākamajos gados vairs neatkārtotos. Bet šobrīd ir lūgums atbalstīt sporta padomes lēmumu. Paldies, es saprotu, ka nav iebildumu un finanšu ministrs neiebilst pret šo, jo tie līdzekļi neparedzētiem gadījumiem tas viss ir zināms. Iebildumu nav atbalstīts. Paldies. Trešā sadaļa attīstības plānošanas dokumentu projekta 3.1 plānu projekta psihiskās veselības aprūpes pieejamības uzlabošanas plāns šim un nākamajam gadam. Viņķels kundze. Jā, sveicināti kolēģi. Par šo mūsu topošo lēmumu šodien bija preskonference un man būs jāatkārtojās atvainos tiem, kas jau dzirdēja. Vakardien ar līdzīgu iniciatīvu vērienīgāku gan nāca klajā Lielbritānijas premjerministra Meja, piesakot vērienīgāko psihiskās veselības tādu atbalstu un reformu plānu. Mēs sekojām tās pēdās, kas, manuprāt, liecina vien par to, cik ārkārtīgi būtiska loma Eiropā un pasaulē kopumā tiek pievērsta psihiskajai veselībai. Šī joma ilgstoši bijusi tādā kā pabērnu lomā, gan nepietiekami finansēta, gan stigmatizēta, gan neatpazīta. Un tieši tādēļ, manuprāt, ir tik būtiski, ka šodien mēs lemjam par ļoti konkrētiem soļiem, kas uzlabos psihiskās veselības aprūpes pieejamību Latvijas iedzīvotājiem.
Ko paredz šis plāns? Ļoti konkrētas rīcības, daļu no tām mēs varam paveikt ātrāk, daļā mēs liekam pamatus augļiem, kurus es ceru, mēs kopā sabiedrībā spēsim plūkt 4-5 gadu periodā. Proti, ar šo mēs uzsākam vērienīgu ambulatorās psihiskās aprūpes attīstību valstī, īpašu uzsvaru liekot uz reģioniem, jo situācija Rīgā ir salīdzinoši laba, bet reģionos ambulatoro psihiatrisko pakalpojumu pieejamība ir nepietiekama. Tātad tur ir tā vainu cilvēks sagaida šo veselības stāvokļa sāsinājumu un nokļūst psihiatrijas slimnīcā uz ilgu laiku. Tās alternatīvas faktiski ir ļoti minimālas. Mēs veidojam ar šo multidisciplināras komandas, nevien veidojam, bet arī paredzam atlīdzību tam, kur psihiatris strādā gan ambulatori, gan stacionārā ar pacientiem kopā ar ergoterapeitu, mākslas terapeitu, mūzikas terapeitu, psihologu, proti paplašinām psihiskās aprūpes un terapijas izpratni, pievienojot pietiekami plašu nemedikamentozu palīdzību klāt. Tātad viens būtisks punkts ir, ka tiek paplašināts arī kompensējamo zāļu klāsts tieši cilvēkiem ar psihiskām sasirgšanām, palielinot gan kompensācijas apmēru, gan arī iekļaujot jaunas diagnozes. Tad būtiski ir, ka tiek pārēķināti arī tarifi, kā tiek atalgoti psihiatri, jo šobrīd tiem nav bijusi iespēja nopelnīt, jo psihiatra galvenais darba rīks ir saruna, proti līdz ar to manipulācijām to lielāku augu, kā ķirurgs, piemēram, nevarēja sastrādāt. Un vēl papildus, ka mēs ar šo apmaksājam arī to multidisciplināro komandu, pie tam arī ietverot tās kontaktstundas, kad komanda strādā kopā apspriežot slimnieka gadījumus. Izglītība ir liela sadaļa. Izglītosim gan ģimenes ārstus, lai tie labāk spētu atpazīt agrīni psihiskās diagnozes un spētu arī pacientiem palīdzēt. Izglītosim noteiktas sabiedrības grupas, uzsvaru liekot uz jauniešiem, veidojot īpašas programmas jaunajiem vecākiem. Tur ir divi mērķi, gan novērst iespējami pēcdzemdību depresijas sievietēm, gan arī sagatavot jaunos vecākus tam, kā var atpazīt bērnam psihiskas dabas traucējumus un arī seniorus. Būs arī izglītošanas kampaņas un informatīvās sabiedrībai, lai mēs mazinātu stigmu par psihiskām saslimšanām. Šī gada budžetā, paldies gan iepriekšējai valdībai, gan arī mums kopā, kas šo budžetu pieņēma, ir atvēlēti vairāk kā 6 miljoni naudas. Šim mēs no 1. aprīļa esam varējuši tātad sākt jau virkni lietu iedzīvināt. Nākamā gada budžetam mēs nāksim ar pieprasījumu 23 miljonu eiro apmērā, lai mēs varam turpināt šo plānu. Manuprāt, mums visiem ir iespēja šodien pieņemt, nebaidoši šī vārda, tiešām vēsturisku lēmumu, kas iezīmēs jaunu attīstību Latvijas psihiskās veselības aprūpes vēsturē. Paldies! Paldies, kolēģi, vai ir kādi jautājumi? Jautājumi nav, tad apstiprināts, kas ir, laikam viņš ir pieņemts zināšanai, tā viņš laikam sanāk. Jā. Ceturtā sadaļa, informatīvie ziņojumi, 4.1. Mums ir informatīvie ziņojums par nepieciešamo papildu finansējumu Ukrainas izcelsums olu un olproduktu uzraudzībai un kontroli un rīkojumu projekts par finanšu līdzekļu piešķiršanu no valsts budžeta programmas līdzekļu neparedzētajiem gadījumiem. Zemkopības ministra vietā šodien ir Viņķels kundze. Jā, paldies, kolēgi. Daļēji turpinot tēmu par veselību un tā līgani pārējot pie Ukrainas izcelsmes olām un olu produktiem.
No šīs valsts kopējā olu importa klāstā, tātad mēs saņemam produktus apmēram 1/3 olu importa, nāk no Ukrainas un kā gadījies, kā ne. Šajos produktos ir konstatēta salmonella, un proti tas vistiešākā veidā apdraud Latvijas patērētāju veselību un drošību. Un tad, lai spētu, tātad, un pie tam šī salmonelles piesārņojuma gadījumi ir konstatēti atkārtoti pagājušu gadu. Un tad, lai pārtikas veterinārais dienas spētu organizēt pienācīgu uzraudzību, turpmākos 3 mēnešus pastiprinātā režīmā tiks veikta Ukrainas olu un olu produktu kontrole. Un līdz ar to šim ir papildus nepieciešami līdzekļi, un tie būtu ne vairāk, ne mazāk kā 58,756 eiro. Šos līdzekļus Zemkopības ministrija lūdz piešķirt no programmas neparedzētiem gadījumiem, un šo uzraudzību drošības īstenos pārtikas drošības dzīvnieku veselības un vides zinātniskais institūts BIOR. Lūdzu atbalstīt. Paldies, kolēģi. Jautājumi. Ģirņenkungs. Es tikai vēlējos noprecēt, jūs droši vien lielāks eksperts. Es saprotu, ka ir daudz citas valstis, piemēram, nu, ja nāk kaut kāds riska produkts, noska, nu, teiksim, tā, es nezinu, embargo aizliedz līdz kaut kādam pārējais periodam, ir tāds regulējums, nav, es nezinu. Vai tas vienkārši mēs tā katru partiju pēc riska faktoriem pārmodam? Vai ir arī tā, ka mēs paskam, nē, zināms periods, nē, nav, nevar ievest visu, tāpēc, ka ir zināma riska? Labdien, Mārs Brolods, pārtiks veterinārais dienests. Nu, ņemot vairāk, ka mēs atrodamies Eiropas Savienības kopējā tirdzniecības telpā, šādus lēmumus par kādas valsts produktu aizliekšanu Eiropas Savienībā pieņem Eiropas komisija. Šai gadījumā mēs divreiz konstatējām problēmas Ukrainas olu produktos, divreiz secīgi. Diemžēl konkrēto produktu partiju viņi vairs neved. Ja būtu trešā reize, tad Eiropas komisija pieņemt lēmumu par papildus auditu veikšanu Ukrainā, bet, protams, uzreiz šāds aizliegums nesakotu, tikai pēc audita. Latvija, kā viena no Eiropas Savienības dalību valstīm, šādus lēmumus pieņemt nevar, un tas arī būtu samērā neracionāli, jo valsts sāk nākt iekšā caur citiem robežu punktiem. Pie tam es vēl gribēju piezīmēt, ka no visas šīs kvotas 3000 tonnas, kas ir beztarifu kvota Ukrainai, lielākā daļa vai praktiski visi apjomi nāk tieši caur Latvijas robežu punktiem. Un ne tikai Latvijas tirgumu, bet visiem Eiropas Savienības tirgumu. Paldies. Paldies. Vairāk jautājumu nav atbalstīts. 4.2. Informatīvais ziņojums par Eiropas Savienības transporta, telekomunikāciju un enerģētikas ministra padomes 19.25. jūnija sanāksmē izskatāmajiem jautājumiem. Tas ir Jāņa dienā, ne Mirokungs. Jā, tātad šajā sanāksmē ir paredzēts runāt par tīras enerģijas un emisiju samazināšanas jautājumu. Tātad faktiski klimata neutralitātes aspekti šajā gadījumā jāsaka, ka Latvija atbalsta Rumānijas prezidentūras sagatavoto galda tekstu. Tāpat ir nolūks uzklausīt komisijas sniegto prezentāciju par ārējām attiecībām enerģētikas nozarē ar Āfrikas kontinentu, Amerikas Savienotajām valstīm un Ķīnu, kā arī ir tātad, apspriedēji jautājums par eiro valūtas arvien vairāk un biežāku izmantošanu, lai mazinātu gan izmaksas un veicinātu atkal tirdzniecības apmērus. Un šajā gadījumā tātad vairāk ir doma koncentrēties uz konkurences principiem un augstiem starptautiskajiem standartiem. Mūsu valsts pārstāvies no ekonomikas ministrijas parlamentārais sekretārs. Paldies. Paldies. Jautājumu iebildumu nav.
pieņemts. 4.3. Informatīvais ziņojums politiskā ceļkarte pa Baltijas valsts elektroenerģijas tīklu sinhronizācijas ieviešana ar kontinentālās Eiropas tīklu caur Poliju. Faktiski ļoti nozīmīgs ceļa posms. Nemīro kungs. Jā, nu šeit arī ir faktiski apstiprināta ceļa, politiska ceļa karta šim jautājumam. Tad faktiski būtība ir tad elektrotirgus desinhronizācija un atslēgšanās no Brela loka un vairāk tad kopējā tirgus izveidošana Eiropas kopējā tirgu. Tad mērķis ir nostiprināt šo politisko vienošanos un turpināt pie tā turpmāk strādāt nevēlākā līdz 2025. gadam. Jā, un arī kolēģiem zināšanai tas ir pilnvarojums man tagad Eiropa padomē 4. piekdienu parakstīt šo vienošanos ar citu valstu premjeriem. No mūsu valsts, teiksim, atkal pievienošanās pārējai Eiropā, mēs esam izgājuši ļoti daudz posmu, sākot ar politisko un tā tālāk. Šis ir viens no pēdējiem infrastruktūras, sinhronizējot mūsu elektrotīklu ar Eiropu, un, protams, vēl ir Rail Baltic dzelzceļa, kas savienos mūs ar pārējo Eiropu. Ļoti nozīmīgs ceļa posms, iebildumi, jautājumi nav atbalstīts. Paldies! Esam 5. sadaļā, ministra kabineta lietas, 5.1a sadaļā, 5.2. Jau vairākas vai vienreiz diskutēt atbildes projekts tiesību sargam, par tiesību sarga 18. gada 29. oktobra atzinumu un rekomendācijām. Ordānkungs. Jā, cienījumie kolēģi, tad tiesību sarga atzinumā ir bijušas sniegtas rekomendācijas valstī paredzēt juridisku ietvaru dažādu ģimenes formu atzīšanu un izdarīt grozījumus ministru kabineta noteikumos. Rekomendācijas bija vērstas uz to, lai līdzsvarotu valsts nodevu likmes starp mantiniekiem, kas ir laulātie varēdinieki un testamentārajiem vai līgumiskajiem mantiniekiem. Nodevu likmes atšķirības starp mantiniekiem, kā norādījis ar tiesību sargs, atšķiras 60 reizes, nu līdz pat 60 reizēm atsevišķos gadījumos. Rekomendācijas, ko tātad sniedza tiesību sargs, tieslietu ministri ir izvērtējusi, un darīs to kopsakarā ar nacionāliem un starptautiskiem tiesību aktiem, kā ar Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru. No cilvēktiesību tiesas judikatūras mūsuprāt neizriet, ka šis fakts radītu starptautisku tiesību aktu normu pārkāpumu. Vienlaikus no tiesas judikatūras secinājums, ka gadījumā, ja valsts nosaka partnerattiecību reģistrāciju, tas ir kopdzīves reģistrācija un dzīvesbiedru reģistrācija, regulējums jāparedz dzimumneitrāls, tas ir regulējums vienādi būs jātiecina kā uz abu dzimumu, tā arī viendzimumu pāriem. Latvijas tiesību aktos nav paredzētas tiesības reģistrēt vienu vai dažādu dzimumu partnerattiecības vai viendzimumu laulības. Satversmes 110. Pantā nostiprinātā ģimenes jēdziena interpretācija līdz šim norāda uz tā vienotu un stabilu izpratni, kam nav nepieciešama pārskatīšana. Valsts tiesiskais ietvars neparedz citu savienību kā vien laulības nodibināšanu. Saima 2018. gada 15. marta sēdē noraidīja kolektīvo likumdošanas priekšlikumu par kopdzīves likumu pieņemšanu Latvijā. Arī no deklarācijas par ministru kabinetu iecerēto darbību neizriet, ka Kariņa vadītā ministru kabineta darbības prioritātes ir saistītas ar dažādu ģimenes formu juridisko ietvaru radīšanu. Mantojuma tiesībās paredzēts atšķirīgs regulējums atkarībā no personas statusa pret mantojuma atstājēju. Noteikumu 13. punktā nodeva likmes noteiktas, ņemot vērā mantošanas veidu, mantošanas šķiru un mantinieku veidu. Tāpat ņemts vērā arī laulāto privileģētais stāvoklis mantošanā. Neiebilstot pret likmi pārskatīšanu, tā būtu veicama kompleksi pārskatot noteikumos noteiktās valsts nodeva likmes attiecībā uz īpašumu tiesību nostiprināšanu zemes grāmatā. Ņemot vērā, ka laulībai konstitucionālā līmenī tiek piešķirts īpašs status un aizsardzība, pārskatot noteikumos noteikto regulējumu likmi atšķirībām attiecībā uz ģimenes locekļiem, pretstatā citiem mantiniekiem, būtu jābūt labvēlīgākām. Tāds būtībā ir ietvars tai atbildei, ko mēs sniedzām. Tā, protams, savā ziņā ir garāka un detalizētāka ar vairākām atsaucēm uz tiesību normām un kā es minēju, arī uz judikatūru. Šobrīd šāda cita lēmuma, ieskaitot politisku lēmumu, Latvijas Republikā nav. Un atšķirības, ko ir minējis tiesības sargs, zināmos gadījumos, kādas pastāv
starp laulātiem un citiem mantiniekiem tiešām pastāv. Mūsu ieskatā jau kopš, nu, civil, tas nav tikai, cits starp, es gribētu norādīt, ka tas nav tikai no Latvijas konstitūcijas jautājums. Un dažreiz, dažkārt nu, ir tāda mēģinājuma norādīt, ka satversmē norādītais par ģimeni kā laulību savienības starp vīrieti un sievieti ir vai nu kaut kas unikāls, vai arī tas ir kaut kas mazāk būtisks nekā cits satversmē noteiktais. Tad es gribu teikt, ka nedz tas ir mazāk būtisks kā jebkas cits, kas ir noteikts satversmē, nedz arī tas tikai konstitucionāls jautājums. Civiltiesībās jau kopš romiešu laikiem, tāpēc arī ir izveidots mantojuma institūts, kas ir saistīts arī ar ģimenes jēdzienu un laulāto jēdzienu, un kas ir vērsts, jā, tiešām uz zināmām privilēģijām, uz ģimenes institūta uzturēšanu un saglabāšanu. Un tāds ir arī konsekventi, nu, teiksim, šādu konsekvenci ietur arī Latvijas likumdevējs prakse un arī, kā es minēju, konstitūcija. Tāpēc atbilde ir sniegta. Es domāju, ja ir atsevišķas domas un citas, mēs, kā zinām, tādas publiskā debatē ir bijušas, mēs arī esam savstarpēji to diskutējuši. Un tad ministru kabineta kārtības rulī ir noteikts arī ietvars, kādā veidā to risināt, respektējot nu, arī citādākas uzskatas, kas potenciāli politiskā laukā varētu pastāvēt. Pulcis kungs. Jā, kolēģi, es nu, pirmkārt gribētu aicināt balsot par šo lēmumu projektu šodien sēdē. Tas ir numur viens. Konteksts sapratnē tiesībsargs ir atzinuma faktiski vērtējis vienu ministra kabineta noteikumu tvērumā, bet sniegtās rekomendācijas plašāks kā tikai par šo vienu MK noteikumu tvērumu. Tvērums ir par valsts nodevām zemesgrādā īpašuma tiesību nostiprināšanai tieši saistībā ar mantojumu tiesību jautājumu, kā jau Bordāna kungs arī norādīja. Bet par to ir bijis arī sūdzība tiesībsargam, un tā praktiskā sekas ir tāds, ka šobrīd noteiktais ministrija noteikumā regulējums ir tāds, ka ja nekustamo īpašumu manto laulātais vienalga vai likumiskā vai testamentārā kārtībā, tad viņam maksājumā valsts nodeva ir 0,125% no īpašuma vērtības. Savukārt, ja mantots tiek uz mantojuma līguma pamata vai, piemēram, ja tiek kādai citai personai testamentāri novēlēts, kas nav mantojuma aizņēmēja radinieks vai laulātais likuma izpratnē, tādā gadījumā noteiktā likuma ir 7,5% no īpašuma vērtības. Tā atšķirība ir 60 reizes, vairāk nekā 60 reizes. Saprotams, ka tur ir redzams, ka ministrs kabinets nosakot dažādas likumas, tā tiešām ir dažādas likums, ir vēlējies it kā stimulēt mantojumu saglabāšanu tādā ierobežotā faktiski mantojuma lokā, samazinot maksājumus noteiktām personu lokā mantojuma gadījumā. Bet faktiski tas izveido situāciju, kur nu, mēs labi zinām kontekstā ar to, ka Latvijā ievērojams skaits cilvēku dzīvo ārpus laulības veido kopīgas ģimenes. Tā skaitā vienai daļai cilvēki nav dotas tiesības nekādā veidā reģistrēt savas attiecības. Tad faktiski tās versija, ko Latvijas valsts ir vairākus gadus atbildējuši, šiem cilvēkiem ir nekāda problēma jau nav, likums jau nav jāpieņem, jūs vienkārši noslēdziet visus tos nepieciešamos līgumus. Bija pat tieslietu ministrija pirms vairākiem gadiem līguma tabula sagatavojas, un tā skaitā viens no ierosinājumiem bija slēgt mantošanas līgumus. Pēc tam valsts ar otru pusi, faktiski šos pārus, nedodot tiesības viņam reģistrēt attiecības, piedāvājot viņam reģistrēt mantojuma līgumus, soda par mantojuma līgumu liekot maksāt 7,5% no vērtības no mantojuma mantas. Faktiski papildus nodoklis no tā, ka valsts viņus šos pārus nepietiekam aizsargā. Jau tagad. Manuprāt, tiesības sarga sagatavotais arguments, viņam ir divi faktiski secinājumi. Plašākais secinājums ir par to, ka ņemot vērā tiesības ar biroja analīzi par Eiropas cilvēku tiesību tiesas praksi, ka faktiski ir nepieciešams Latvijai pieņemt kaut kādā veidā paredzēt dažādu ģimenes formu atzīšanu, turklāt tiesības ar nenosaka, kādā veidā ir jā, tas jāveic
valsts to var izdarīt dažādos veidos. Arī Eiropas valstu praksa ir ļoti dažāda šajā jautājumā, kā tas ir noticis, bet nodrošinot atzīšanu, faktiski nodrošināt to, ka ģimenēm ir kaut kāda juridiska aizsardzība, turklāt atsaucas nav tikai uz Eiropas cilvēktiesību tiesas praksa, arī uz Latvijas satversmes tiesas praksa, augstākās tiesas praksa, tas ir visi faktori, ko tiesības sargs ir vērtējis. Manuprāt, kopīgie secinājumi ir pamatoti, ierosinājumi šajā sadaļā ir būtiski, un faktiski Latvijas valstī būtu. Mēs arī labi apzināmies pēc pēdējo gadu Eiropas cilvēktiesību tiesas prakses jautājumiem, pieņemtiem lēmumiem. Mēs esam tikai gaidās, jo ir arī vairākas Latvijas procesa virzībā uz šo lietu Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tas ir jautājums tikai par to, kurā brīdī šāds spriedums būs arī par Latviju. Saprotu, ka ir grūti ideoloģiski uzskat ietveros atzīt un pašiem šo lēmumu pieņemt. Es vismaz ceru, ka tajā brīdī, kad Eiropas tiesa pieņem šo lēmumu, tad Latvija to, protams, ka izpildīs kā tad citādāk. Tā kā to izdarīja ir Itālija un ir izdarījusi Grieķija un citas valsts pēdējo gadu laikā. Un otrs elements ir tieši jautājums par šīm nodevām. Un faktiski šis, manuprāt, ir tikai pastarpināts saistīts jautājums, jo faktiski valsts nodevs jautājums par to, kāds ir valsts nodevs apmērs par nekustamību reģistrāciju mantojuma gadījumā, nav ģimenes tiesība jautājums. Tas ir jautājums par to, kādā veidā valsts regulē nekustamību īpašumu, no vienas puses nekustamību īpašumu tirgu, tāpēc vispār valsts nodevs tiek ieviests, no otras puses sedz savus izdevumus saistībā ar šo reģistrāciju. Un trešām kārtām, kā nodrošina kaut kādu darījumu optimālo struktūru. No tāda viedokļa raugoties, faktiski tas, ka mums pastāv dažādas nodevu likuma atšķirības, ir jāpārskat neatkarīgi no tā, vai mēs, jo tad būsim godīgi argumentācija 60 kārtīgai likuma atšķirībai, nav iespējams juridiski konstatēt. Tā ir izdomāta atšķirība, kas ir noteikti ārpus tiesību politiskiem apsvērumiem, ideoloģiski apsvērumu vadīti. Tāpēc mans lūgums tad šodien balsot, pieņemot to, ka droši vien balsojums būs, diemžēl, atbalstot, saicināt kolēģis atbalstīt pozīciju, neatbalstīt šo atbildes projektu tiesību sargam. Bet pieņemot, ka tas tikai tik finēts, man lūgums būtu fiksēt manu atsevišķo viedokli, es aicinātu arī pārējiem ministru šim viedoklim pievienoties, kas neatbalst šo vēstuli, un atsevišķais viedoklis būtu šāds. Tad tie ministri, es protu, un tie ministri, ka tam piekrīt, nepiekrīt tieslietu ministrijas sagatavotās atbildes saturam. Eiropas cilvēktiesību tiesas prakse viennozīmīgi norāda uz to, ka tiesības sarga atzinumā minētais ierosinājums veidot vienotu juridisku ietveru dažādu ģimenes formu atzīšanai ir nepieciešams. Tas Latvijai ir juridiski saistošs un nav iemesla kavēties ar šī regulējuma pieņemšanu. Turklāt, tiesības sarga atzinumā norādītās valsts nodevu likuma atšķirības attiecībā uz īpašumu tiesību nostiprināšanu zemes grāmatā ir jāpārskata neatkarīgi no lēmuma par dažādu ģimenes formu atzīšanu. Pārskatot likums ir jānodrošina, ka radinieki, dzīvesbiedri un mantinieki, kas nav laulībā, neatrodās nelabvēlīgāk stāvoklī kā laulātie. Paldies. Paldies, Nemiro kungs, tad Viņķels kundze. Jā, es savukārt vairāk pievērsīšos tam tai sadaļai, kas ir minēta attiecībā uz šo te argumentu, ka tad mantojuma tiesība, tad nokārtošana faktiski ir liels izmaksas. Manuprāt, ja mēs ieskatāmies noteikumu par zvērinātu notāru atlīdzības taksēm un to noteikšanas kārtību, tad tiešām atšķirība ir milzīga, un tas ir regulējums ministra kabineta ietvaros, tā kā pie šī jautājuma mums būtu kaut kādā brīdī jāpievēršas, saprotot to, ka izdodot viena veida dokumentu un darot viena apmēra darbu, 60 reizes lielāka nodeva, nav īsti loģisks risinājums, un faktiski tas nevienmēr attiecās tikai uz viendzimumu pāru, vai tas faktiski ir stāsts par mantojuma tiesībām un tieši šo te testamentāro vai līgumisko mantošanu. Un šīs te līgumiskās un testamentārās mantošanas atšķirības starp likumisko mantošanu. Tā kā, manuprāt, šāda apmēra atšķirības taksēs ir
milzīgs un nebūtu pamatojums, un mums kaut kādā tuvākajā laikā būtu šis jautājums jāpārskata. Paldies. Paldies, loģiska argumentācija. Viņķils kundze. Kolēģi, respektējot to kolēģu pārliecību, kas atversmē iekļautā laulības definīcija ir vienīgā un pareizā, es tomēr vēlos vērst uzmanību, ka tiesības sargs mums lūdz izšķirties nevis par laulības pārdefinēšanu, bet gan par ģimenes jēdziena paplasināšanu. Un lūdzu atcerēties, ka jau šobrīd virkne likumu, kā piemēram likums par sociālo palīdzību, ģimenes jēdzienu definē daudz plašāk par laulību. Un es vēlos norādīt, visdrīzāk jūs katrs pazīstat kādu ģimeni, kurā valda saticība, uzticība, rūpes, visas tās pazīmes, ko mēs mēdzam piedēvēt ģimenēm. Tāpat kā mēs pazīstam laulības, kurās ir maz sastopama ģimenes definīcija un ģimenes vērtības. Līdz ar to es nevaru piekrist kolēģi Bordāna kunga teiktajām, ka šis veidojot valdību jautājums nav bijis prioritāro jautājumu lokā. Attīstībai par vienmēr ir uzsvērus savu īpašo viedokli, bet vēlreiz šis ir par vienu prioritāti. Cik daudz mēs radām aizsardzību mūsu iedzīvotājiem Latvijā, kas dzīvo dažādās ģimenes formās. Un vēlreiz nav runa par laulību. Un jāreiz tikai 2006. Gadā satversmē laulības definīcija politisku apsvērumu dēļ tika mainīta tieši šādu pašu politisku apsvērumu dēļ. Mēs šodien, tieši šodien, kad Saeimā ir iesniegts dzīvesbiedru likums, varam pagriezties ar seju pret tiem Latvijas iedzīvotājiem, kas dzīvo ģimenēs un kuriem šāda veida aizsardzība būtu ārkārtīgi būtiska un tā būtu viens humāns žests no Latvijas valdības visu cilvēku aizsardzībai. Es pievienošos Pūces kunga aicinājumu un arī balsošu pret šo. Paldies. Jā, es domāju, ka visi ir izteikušies. Mums ir... Jūs gribējat izteikties, lūdzu. Es atvainojos. Labdien, Kristīna Līdz, ārlietu ministrija, Latvijas pārstāve Eiropas cilvēktiesību tiesā. Es vēlētos vērst ministra kabineta uzmanību uz diviem aspektiem. Pirmkārt, ārlietu ministrija un mūsu struktūra vienība, kas pārstāv valsti Eiropas cilvēktiesību tiesā, kuras judikatūra ir plaši citāts, šajā viedoklī nekāda netika iesaistīta tā izstrādē, līdz ar to ir atsevišķi ārlietu ministrijas vēstuli ministra kabinetam, kurā ir īsi izklāstīts ārlietu ministrijas viedoklis. Un otrs punkts, no cilvēktiesību tiesas judikatūras patiešām ir secināms, ka valstī nav tūlītē pienākuma izveidot viendzimuma laulības vai viendzimuma partnerattiecības institūtu. Tāpat laikā tas neatbrīvo valsti no pienākuma atzīt un aizsargāt esošas ģimenes, neatkarīgi no tā, vai tās ir viendzimuma vai pretēdzimuma. Un tas ir saistīts ar diskriminācijas aizliegumu visdažādākajās dzīves jomās, sākot ar uzturēšanās atļaujām un beidzot ar īrstiesību mantošanu. Tādēļ mūsu ieskatā šobrīd atbildes projekts kopumā neatbild uz visiem tiesības sarga jautājumiem, bet tikai uz vienu šauru aspektu par laulības un partnerattiecību reģistrēšanu, bet nerunā par jau esošu attiecību, atzīšanu, tā skaitā ārvalstīs nodibināta attiecība, atzīšanu un aizsardzību šeit Latvijā. Paldies. Bordāna kungs. Jā, paldies. Es varbūt tomēr tad sākšu no otras, no pēdējā komentāra, kam es nevaru arī nepavisam piekrist. Manuprāt, tas bija arī ar zinām, teiksim, politisku tomēr, teiksim, tādu uzstādījumu. Jo, jā, šeit ir attiecības vai atšķirīgas attieksmi, droši vien. Vai mēs rūpējamies par to tiem likumiem un par tām normām, kas ir izveidotas Latvijā un par to modeli, vai arī mēs rūpējamies par to, teiksim, ko mums piedāvā tad, ja tas atnāk no ārzemēm. Ja jūs ārlietu ministri ir minējusi, ka kas notiks ar tiem tām, teiksim, personām, kas ir reģistru noslēgušas
laulības citā formā, kad nav reģistrējama Latvijā ārzemēs, tad jā, nu jautājums, ka nav mums šajā aspektā, Latvijas likumi to neprasa, un arī, man liekas, no politiska viedokļa tas netiek prasīts, ka vairāk ir jāaizsargā nu, šādas, teiksim, šādas tiesību normas, šādu individu intereses. Cits starp tā tad, nu, jā, kā es minēju, un vēstuli, kur mēs, kas ir detalizētāk norādīta, satura arī šos argumentus, detalizētas, kāpēc neviena tiesība norma, patiesība sakot Latvijai, neuzliek par pienākumu šobrīd mainīt ģimenes institūta jēdzienu. Un arī veikt darbības, kas uz to mudinātu. Ja ir, un tā, manuprāt, arī neviena cita valsts to nedara. Ja mēs runājam par argumentiem, kas tika minēti varbūt no Putas kunga un Viņķeles kundzes puses, jā, nu, tā pozīcija ir atšķirība. Mēs uzskatām, ka jāreiz ir likums un arī mūsu teiksim, attiecības paredz noteiktu laulības institūtu. Un tāpat kā jebkuru citu institūtu, kas ir noteikts ar mūsu likumos, tad tas ir tas, kas, ko arī sabiedrība prasa aizsargāt. Un noteiktos gadījumos, ja politika tāda ir, tad arī privileģēt. Nu, piemēram, šis jautājums par nodokļiem un nodevām, tas ir kā nav saist, tas, protams, ir divas dažādas lietas, tam es arī piekrītu, ka ir jēdziens laulāto institūts un ir nodokļu politika. Varētu salīdzinājumu minēt ar tieslietu ministriju, vēl viens ir jautājums. Ir kadastra zemes novērtēšana kadastra un ir nodokļu politika. Un tie ir sasaistīti, ka mēs piemērojam dažādiem īpašumiem un dažādām laulības vai dažādu kopdzīves formām, dažādas nodevas. Un par to es esmu gatavs tik tiešām par nodevu lielumiem arī diskutēt un apspriest to, bet tad tas ir cits formāts un cits jautājums. Un ar to nevajadzētu jebkādā veidā iedragāt vai mainīt noteikti citu institūtu, piemēram, šajā gadījumā laulāto institūtu jēdzienu. Bet es gan arī teiktu tā, ka es domāju, ka ir pamatoti gan noteikti atšķirīgas un varbūt pat ļoti atšķirīgas likmes tam institūtam, ko mēs vēlamies veicināt. Un es neesmu dzirdējis ne no viena, arī, teiksim, mūsu koalīcijā, ne no viena politiķa, ka mēs nevēlētos veicināt laulāto institūtu savienojumu starp vīrieti un sievieti un veicināt kaut ko citu. Jā, tas ir iespējams, bet mēs taču vēlamies veicināt tomēr. Nevis vienkārši kopdzīvi veicināt, bet veicināt laulāto institūtu. Lai tajos ir nu, attiecīgs arī tieši šāds attiecības pret bērniem. Likumi ir ļoti daudz noregulējušos ģimenes jautājumus. Mums ir vecās ģimenes institūts ap to uzbūvēts. Vai mēs vēlamies to šobrīd uzsākt demontāžu vai nē? Šobrīd es neturpināšu šo diskusiju, jo tā droši vien ir arī atsevišķa un prasa pavisam ilgāku laiku un citu nedaudz formātu. Bet es arī es zinu, ka mēs arī rosināsim jautājumu par nekustamā īpašuma nodokļiem kadastrālā vērtībā. Un arī, tas arī būs līdzīgs. Jā, piemēram, uzturot to, ka teiksim, ģimenes īpašumi ir citādāk aizsargājumi. Ģimenes vienīgais mājoklis ir aizsargājams, nevis no tā ir cilvēki viegli izliekami. Un tāpēc arī tam var atšķirties, pat ļoti lielā mērā varēs atšķirties nodokļu likme. Un šī diskusija tiešām varētu arī nākt tuvākā laikā apspriedē. Tāpēc es lūdzu apstiprināt, nu, teiksim, un aicinu, ja arī notiek balsojums, tad aicinu balsot par atbildu tiesību sargam tādā formā, kā tieslietu ministrija to ir noteikusi. Eira kungs, tad Ģirģen kungs. Jā, es, ja būs balsojums, es balsošu par, bet es gribu izteikt dažus savus domas.
Un tas varbūt ir līdzīgs tieši tā, kā mēs runājam arī par izglītību. Un izglītībā pats galvenais ir bērns, un mēs neesam tik bagāti, lai mēs varētu zaudēt kaut vai vienu bērnu. Līdz ar to mums ir jāveido tāda sistēma, kur būtu motivēta pedagogi, kur varētu palīdzēt bērnam iekļauties dzīvē vai atrast arodu vai tālāku augstāko izglītību. Kāds tam sakars ar šo? Sakars tāds, ka mūsu valstī dzīvo cilvēki, izvēlās dažādus tipus ģimenes, laulātās attiecības, nelaulātās attiecības. Un es 3 gadus strādāju labklājības jomā, vairāk esmu par to, lai būtu integrācija, lai mēs palīdzētu un atbalstītu katru mūsu iedzīvotāju no 1,900,000 iedzīvotāju, lai viņš nejustos svešs un atsvešināts mūsu valstī. Vai šie te procenti, kas dzīvo ārpus ģimenēs vai audzina bērnu, bez laulībām mums atšķirās no pasaules? Nē, neatšķirās. Vai no Eiropas atšķirās? Arī? Nē, no pasaules varbūt atšķiramies no dažādām valstīm. Bet Eiropā šīs atšķirības nav. Tātad tā ir nu, pasaules modernā tendence, kura vienkārši ir. Mēs nevaram izmainīt tādu pasaules ritējumu, kāds viņš ir. Līdz ar to mums ir jārada apstākļi, un šeit man ļoti nu, priecē, ka Jānis arī saka, ka veidojot tālākās politikas, viņš visu nu, nenoliedz pilnībā visu. Līdz ar to mums ir jārada tādi apstākļi, lai katrs no mums palikušiem 1,9 miljoniem Latvijas iedzīvotāji justos piederīgs, nevis atstumts no mūsu valsts. Līdz ar to, un šeit es negribu, lai mēs kaut kā pretrunā vai tad vienu likvidējam, otru daram, bet ka mēs palīdzam attīstīties gan ģimenēm par tām ģimenēm, kas ir laulībā, un arī tām ģimenēm, kas, piemēram, audzina bērns un nav laulībā, nestājās laulībā. Un, nu, tā, nobeigumā var teikt, ka pēdējo 5 gadu laikā varbūt es esmu veicis vislielāko ieguldījumu ģimeņu attīstībā, jo tieši kategorija pensionāri ir tie, kas pēdējo 2 gadu laikā ir uzrādījuši pieaugumu laulībās. Pensionāri stājās laulībās, 20-30% pieaugums gadā, un, nu, un tas nav panākts pretnostatot, bet tieši iekļaujot un veidojot iekļaujošu politiku. Tā kā es novēlu mums visiem nu, atrisināt daudzas jautājumas, un lai katrs iedzīvotājs pēc iespējas vairāk justos piederīgs mums, nu, kaut vai arī ar dažādiem uzskatiem vai ar dažādu sapratni par vai jālaulājās vai nav jālaulājās, bet šī piederības sajūta saglabātos. Paldies. Ķeģinkungs. Pavisam īsa replika. Tātad pēc manas izpratnes, un tas ir dabas likuma, bērns rodas sievietes un vīriešu savienībā. Savukārt vīrietis un sieviete par bērnu ir vecāki. Savukārt bērns, vīrietis un sieviete ir ģimene. Man šī kombinācija ir saprotama. Un līdz ar to man ir saprotama gan satversmes kombinācija, gan arī runāsim citos aspektos, bet ne šodien. Savukārt, ja mēs runājam par tiesību sarga atzinumu ar rekomendāciju valstī īstenot pozitīvu pienākumu paredzēt juridiski ietveru dažādi ģimenes formu atzīšanai, nu, tad šeit ir vairāk jautājumu nekā atbilžu, jo, ja mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, daži vīrieši un sievietes jau sāk veidot attiecības ar robotiem. Un tad vai nevajadzētu veidot arī un paplašināt šo ģimenes jauno formu arī šādā aspektā, jau pārējot starp cilvēku attiecībām ar robotizētām būtnēm. Ko es ar to es gribēju teikt? Ja mēs skatāmies no šāda aspekta, kas ir realitāte, mēs faktiski graujam valsts pamatus un graujam dabas likumus. Līdz ar to es neteiktu šeit varbūt tā smaidīt, trivializēt, bet paskatīties realitātē. Mēs esam valsts, kas atzīst laulības institūtu, mēs zinām, kādam ir jābūt modelim, savukārt, ja cilvēki izvēlās savādāku ģimenes formu, tā ir viņa brīva izvēle. Bet nevajadzētu varbūt arī uzspiest citām personām savādāku ģimenes modeli, kas faktiski, nu, es teiktu, ir tāds, kāds viņš ir. Līdz ar to es viennozīmīgi atbalstu Bordāna kunga sagatavotu atbildi. Paldies. Skongs. Es vien tikai teiku un pateikšu, es patiešām ceru, ka Latvija nekad nenonāks līdz situācijai, kad mēs uzspiedīsim kādam cilvēkam kādu ģimenes modelu dzīvojot brīvā valstī.
cilvēka izvēle ir svarīga. Manā izpratnē svarīgākais jautājums ir par to, vai valsts ir tā, kas nosaka privātu personām labāko dzīves modeli. Un es esmu stingri pārliecināts tajā lietā, ka valsts ir domāta cilvēkiem, nevis cilvēki ir domāti valstī. Paldies. Paldies, kolēģi. Visi ir izteikušies. Mums bija lūgums balsot. Es pateikšu arī no sevis pavisam īsi. Es balsojot atbalstīšu šo, bet ja iekļaujos šajā plašākā diskusijā, es jebkurā gadījumā 100% piekrītu Reirkungam, ka, manuprāt, mūsu mērķis ir patiesi veidot iekļaujošu sabiedrību. Mums vienkārši nav tās greznības, ka mēs varam atstāt jebkuru cilvēku ārpusē. Vai tas ir invaliditātes dēļ vai jebkāda cita iemeslu dēļ, mums ir pie šī jāstrādā. Es vēroju tādas plašākas Eiropas tendences, un kas sakrīt faktiski ar rietumkristietības un austrumkristietības tendencēm. Rietumkristietības valstis pakāpeniski iet uz aizvien plašāk sapratni, kas ir iekļaujoši un kas ir norma. Un austrum vai bizantiskā pasaule iet un turpina vēl asāk iet prom no šī, teiksim, uz izslēdzošo modeli. Mēs, kā robežvalsts starp rietumu un austrumu kristietības, visdziļākā nozīmē arī, kā saka, geogrāfiski un kulturāli, esam pakļauti dažādām vēsmām, un mēs varbūt viens otru pie šī galda un ap koalīcijas galdu un ap Saeimas zāli nepārliecināsim, bet es domāju, ka arī tas, ka mēs spējam diskutēt viens ar otru un arī uzklausīt viens otru, ir jau ārkārtīgi liels solis un nozīmīgi uz priekšu. Un es ceru, ka mēs, teiksim, Nemiro kungs faktiski pacēli pavisam ārpus morāles vai ētikas jēdzieniem, kad varbūt mums vajag padomāt vispār testamentāro mantošanu un citveidu mantošanu un kādā veidā, ja likums attiektos vai neaktietos neatkarīgi no visa pārējā. Tas ir, es domāju, arī viens labs veids, kā to jautājumu uzskatīt. Bet tagad atgriežoties pie jautājuma, ir prasīts balsojums, tātad es lūgtu pacelt roku, kurš atbalst šo te sagatavoto atbildes projektu. Tātad, kurš ir pret, atturās neviens, tātad visiem balsojot par, diviem balsojot pret, es domāju, ka piefiksēju, kā balsoja, lēmums ir pieņemts zīmīgi, šis ir pirmais balsotais jautājums, un viņš bija, nu, interesanti, kurā kategorijā viņš iekļaujās, bet tas jau ir uz tāda, nu, teiksim, morāls ētikas diskusijas, kas bieži sabiedrībā ir nu, asākas un emocionālākas. Tātad paldies visiem, arī pat faktiski cienpiņu diskusiju. Ejam tālāk, pēdējā sadaļa, nu, pirmspēdējā sastāja ir Eiropas Savienības